12. novembrī 2016. Gada krāsainākais, atraktīvākais un jautrākais pasākums bērniem – festivāls Mūzikas spārni. Svētki, kuros bērni no sirds var slavēt un pagodināt Dievu. Uzstāsies apvienotais bērnu koris un solisti no dažādām Latvijas draudzēm. Mateja draudzes bērnu un jauniešu ansamblis. Jūras akmentiņi no Ventspils. Solists Valters Gleške. Lība Ēce Kalniņa un daudzi citi. Un vēl! Atrakcijas! Dejas! Radošās darbnīcas! Spēles! Rotaļas! Kā arī daudz un dažādi pārsteigumi. Tas viss 12. novembrī 2016. Kristiešu centrā Prieka vēsts Bērzons ielā 6. Nāc un aicinu līdz savus draugus un radus! Ieeja brīva!